Ko tu, ja tu paskatītos tā no malas un iedomātos, ka kāds cits arī varbūt ir tādās attiecībās un tādā darbā, kā tu iedrošinātu spērt to soli? Man liekas, ka to ir tik ļoti jāsajūt sevī. Es nezinu, nu, piemēram, līdz šim man ir bijuši ļoti daudz cilvēku, kas no malas tā kā dod man padomus un tā. Un tajā brīdī man bija tāds, nelūgts padoms nav padoms. Nu, tāds. Es vienmēr kā ieklausījot un tā, bet no arī tu nezini, es darīšu tā pa savam un visu un ko un kā. Bet tagad kaut kā ir savādāk, es nezinu, vai nāc īstie cilvēki manā dzīvē, vai vienkārši kaut kas saslēdzās tā, kā vajag, un es sāku saprast, jā, nu, kad baigā mānīšana sev, un tu dzīvo kaut kādās tādās ilūzijās, es laiku ceri, ka būs labāk. Mainīsi, taču, vai ne? Gribēs ar mani kaut kur iet, nu, nesēdēsim tikai mājās no sērijas un tā, bet nekas jau nemainās, un tad tev vienā brīdī ir jāsaprot, kad īstībā, nevienam jau nav mūsu daļā mainās. Nu, tā kā tu vari mazliet pamainīties un tā, bet tev ir vai nu tu pieņem, vai tu nepieņem. Mm-hmm. Un katram jau ir tas savs, un viņam nāks cita meitene, kas būs viņam tieši šī mājās sēdētāja, šī tā, ko viņam vajag. Es atkal esmu pilnīgi pretējs cilvēks, jo saku šajās attiecībās, viss jau kārtībā, es varēju iet, kur man deguns rāda no sērijas, man vienmēr visur laid, visu forši, bet kopā nekur. Kopā nekur. Un tas ir tas, kas man pietrūkst, jo, nu, ja es esmu kopā, tad es esmu kopā, nevis kopā un vienu. Nu, nē, tas tāds nav. Man pietrūk kaut kāda enerģijas apmaiņa, kaut kas vairāk, jo man likās, ka es tā dziļāk jau tajā visā gribu iet, ka man gribas attiecībās jau kaut kādu dziļumu meklēt, nevis tikai tāds, nu, tāds virspusīgais un tā, bet sapratu, ka otrs cilvēks ar mani kopā īsti neaugu, viņam tas viss liekas tāds, nu, saku nevar, padrīt. Jā, un to nevar arī viņā iet tajā dziļumā, jo viņš pats savu dziļumu nav izpētījis, nav sapratis, viņš nav apzinājis, un, nu, kā tu viņam, es iedomāju, es tāds aiziet, piemēram, uz attiecībām ar tādu, nu, tiešām tādu, nu, parasti cilvēku, kurš strādā, iet uz darbu, viņam dzīves standarts, ristīgi forši, ja, un es tiešām iešu un parunāšu tur pa tādām, par dvēseli dzīvi, par pārdzīvojumiem, par skumjām, par emocijām, ja. Tas būtu pilnīgi, nu tā kā viņš būtu nesagatavots iemests iekšā kaut kādā tādā, kur viņš, nu, nav. A tajā pašā laikā tu satiec kādu, kurš, es nezinu, atbraucis no Indijas sevis meklējumos, vai vienalga no kaut kurienes bez sevis meklējumos. Nu, parasti vīriešiem tāds ceļojums kaut kur vienatnē, viņi tomēr ir sev kaut ko sastapuši, un mēs tiec sākam runāties. Viņš pat varētu stāstīt, ka viņš ir kaut kādā citā, nu, tā kā dimensijā, nevis tur caur meditāciju, bet viņš caur kaut ko citu ir to saprast, bet mēs saprastos, jo viņš ir bijis tajā dziļumā, un tāpēc, nu, ļoti negodīgi, un tas arī ir tas mūsu darbiņš, aiziet prom. Nu, tā kā vai tu esi nenormāli pacietīga, kamēr tas cilvēks izaug, ja tu tiešām jūti, tas ir tavs cilvēks pa visu mūžu, bet, nu, tā kā, nu tas ir, tu jūti viss, ja, tad tu pacietīgi gaidi, kad viņš tiks līdz tiem saviem dziļumiem, bet mēs jau sākam ko darīt, mācīt. Jā, mēs sākam teikt, tev jāaiziet uz kursiņu. Atnāc man līdz uz šo, un tas jau ir, tu ieslēdz to mammas lomu, un tu vairs neesturoši nav tāda kaisle, seksīguma, foršuma iekšā. Jā, tu esi mācītājs. Un ar mācītājiem mums negribās, un pašiem mums nepatīk. Protams, un tikko man liekas, ka tas nāk piespiedu kārtā, nevis cilvēkam pašam līdz tam viņš nonāk, un tas īsti nekam neder. Nu, tas neradīs viņā to patieso interesi un tiešām to vēlmi izprast un iedziļāk. Bet atceries, ka tu vienmēr esi bijis pareizajā laikā un pareizā vietā. Un tad, kad tu pēc kādu laiku atskatīsies, tu redzēsi tās attiecības, ar, o, tas man dev to, un tāpēc es varēju aiziet un tālāk, un man bija tas miers, un iespējams, ka tev vajadzēja tieši to, ka mājās ir tas cilvēks, un tu vari iet un tajā pasaulē skraidīt un kaut ko darīt. Un tagad tev ir nākošais posms, tas ir gatavi kopā. Tu esi gatavi, tev gribas divatā. Tu esi sapratis, ka tev rītī gribas divatā. Iepriekš varbūt tev bija tā, nu, man gribētos kopā, bet, nu, labi, es varu iet arī vienu. Jā, jo mēs arī tā dzīvojam. Jā. Un tas ir tas foršais, ka tu varēsi tā, es pēc tagad es gribu divatā. Es to iztēlojos divatā, es to sajūtu divatā, jā. Tā kā, jā, foršrītīgi. Nu, visu jāņem tev labāko. Bet, jā, atbildot uz tavu jautājumu, man liekas, ka, nu, labi, tie padomi nāk, un tā tu viņos var ieklausīties, bet kamēr tev pašam nebūs riktīgi tā sajūta, ka viss, šodien viss, nu tā, ka šodien nevis, nu tā, šodien viss, nu labrīt vēl vairāk viss, un tad tu nedēļ
nedēļu tur kaut ko rausties, un tad pēc nedēļas atmetienas atpakaļ. Nu, ja viss, tad viss. Mm-hmm. Nu, tā, kad, nu, man liekas, ka tā, jā, pašam, nu, vismaz mana pieredze tā rāda, jā. Jā, un arī tas, ka tu sajūti pēc tam, ja tev ir tas vieglums, tas ir pareizais lēmums. Jā, jā. Ja, esi, ja tev ir vieglums, tad tu esi priecīgi, un tas neizslēdz dienas, kad tu varbūt kādreiz padomā, nu jā, tas jau bija tik labi, vai kaut kāda skumja uznāk, kaut kāda emocija, kaut kas, viss ir kārtībā par to, tas viss normāli. Bet pārsvarā lielāko tiesi tev ir vieglums, un tāda laba sajūta par to, tas ir pilnīgi un galīgi pareizais lēmums. Tā kā, jā. Jā, un šī sajūta man pavadas tiešām sen tā neesmu jūtusies par kādu no lēmumiem. Gan par šīm attiecībām, gan par darba nomaiņu, gan par visu to domu vispār pārcelties uz kādu laiku. Un tā, jo es principā izdomāju, ka es kādu laiku nestrādāšu. Es ļoti, ļoti vēlos veltīt laiku sev. Es gribu lasīt. Tas ir tas, ko es esmu sākusi darīt. Beidzot, es lasu stundu dienā obligāti. Mm-hmm. Tāds laiks. Viņš šobrīd vienkārši līdz jūrai atbraukt. Viss labi, darbi ir, bet viņi mazliet var pagaidīt un nolikt šodien sevi kā prioritāti. Nu tā, ka es negribu zaudēt šīs lietas. Es saprotu, kamēr es neatradīšu sevi un neveltīšu laiku sev, es pēc kādu laiku nonākšu tieši tādā pašā vāveres ritinī. Nu tā, ka arī tām pašām attiecībām, kamēr es nesapratīšu visu kā un ko es esmu darījusi, tā gaida, ko es gribu tālāk, es nonākšu līdzvērtīgās attiecībās. Jā. Viss netiks tā, kā tas notika šobrīd. Jā, cits outfitiņš būs, citā krāsā varbūt mati, ajācis, bet jā, protams, mēs jau piesaistīsim to, kas mēs esam. Mm-hmm. Ja mēs iekšā esam nepārliecināti, nezinām, ko mēs īsti pa dzīvi gribam, to pašu arī piesaistīs. Bet. Un tāpēc ir tas tāds tā paga. Ok, ja es šādi te sevi uzlaboju, sevi iepazīstu, sev dziļumā ierokos, tad es noteikti satikšu kādu, kurš arī dziļumos rokās. Jā. Jā. Un mums būs tās dziļās sarunas, un mums būs viss, bet nu jā, tur ir tā ir atkal cita opera dziļā foršā, kurā iet iekšā, un tā kā jā. Jā, tas, ko es gribētu noteikt nākotnē, kaut ko tādu dziļāku, tas vairākās dimensijās, jā. Tā kā jā, skaisti. Lai skaisti. Top. Lai top tieši tā, turpinam sapņot un piepildīt. Man prieks, ka piezvanu izstāst, cik viss ir forši. Jā, es noteikti domāju, tev varbūt tas paras cilvēki tur, jā, tur tā un tā, bet... Nē, manam prātam patīk risināt problēmas, tā kā citu cilvēku problēmas. Man patīk tiešām tā kā ļoti tāds un tā pastīties un tā, bet ir arī tāds forši tā, jā, o šeit es varu tā kā popkornu paēst, paklausīties, o, cik forši, cik kaifīgi, bez blokiem. Tādā labā, rītīgi foršā nozīmē, jo tas jau, protams, ka rada tādu arī, hei, nu, ir cilvēki prot un var un paši, un nav, nu, tā kā, tas nav tik grūti, to arī iedot to iespēju īstenībā, nu, tā kā, hei, nu, viss ir iespējams. Jā. Jā. Tāpat, kā es teicu, tu mani atgādini, reka to, ko es pat esmu teikusi, tas tik forši. Jā, tas ir ilgs ceļš, man tas tiešām, laiks, gadus trīs vismaz, lai es sadūšotos tik tālu un tā, un katru reizi, kā es gribēju nomainīt darbu, man nāca darbu paaugstinājums, un viss forši, visu tā vēl noturēt, un viss jau skaisti, vai ne, un tad gan aiz cieņas pēc, gan aiz pieredzes, jo tas man arī bija ļoti svarīgi, tomēr augt darbā un būt šo pieredzi kaut vai minimāli, bet gūt, man likās labi, tas man noderēs, tā pamēģinam, jo mums laik ir tā vēl, un kaut ko, nu, kaut kādu izaicinājumu, jā, mēs saku, jā, es iet un metamies iekšā, un šobrīd arī man ir tāda sajūta, ja man kāds pateikt, braucam uz Spānijā bārā pastrādāt uz brauktu, tā, kāpēc ne? Un tā es tur noturējos ilgstoši, jā. Un, nu jā, attiecībās, jā, visu laiku likās, ka kaut kas būs labāk, uzlabosies, paliks labāk, nu kaut kam jāmainās, un tā, bet, nu, 7 gadi, un izaugsme īsti nekāda, nu. Tagad ar baltu lapu uzrakstīt perfekto stāstu, un sākt viņu dzīvot šodien pirmais solis. Jā, tas gan tā. Forši, paldies tev liels par šo pozitīvo. Ritīgi labo.
es kādam varēju vēl to pastāstīt. Man liekas, ka visi man tas to, ir svarīgi. Tas ir svarīgi. Dalīties un tīpaši tās, tā kā dalīties un nekautrēties no tā savu prieku un vieglumu un harmonijas, kurā tu esi, jo viņi jau, nu kā, tu ar to nevienam slikt neko izdarīt nevar, tu var tikai uzlabot dienu, kad kāds redz, tā kā, nu, tā kā papriecāties ar tevi kopā un tas baigi bombīgi. Jā. Izbaud sauli un izbaud sevi un turpini. Un tajā brīdī, kad tev ir varbūt ieslēdzēts tās mazliet tā kā, atceries, kļūs vēl labāk vienkārši. Kļūs vēl labāk un visas tās pieredzes tev un tas vieglums vienkārši. Kļūs vēl vieglāk, vēl labāk, vēl skaistāks attiecības tev sagaida brīnišķīgāks darbs. Un... Ja tev šo skatoties, radās... kāds jautājums un kaut kas, ko tu gribētu atrisināt tieši precīzi priekš sevis, tad tu iesaki pierakstīties jaunumiem, jo tad, kad ir šīs bezmaksas sarunas pieejamas, es par tām paziņoju e-pastā vai arī savā Instagram kontā. Tā kā noteikti piesakies jaunumiem, bet ja tu jūti, ka tev gribas vairāk, tev gribas šo priekš sevis, šādas personiskas sarunas, šādu coachinga tipa iešanas priekš savā izaugsmē, tad droši dod man ziņu, atrakst uz man Instagram vai uz man e-pastu un sarunāsim tikšanos, lai mēs varētu pastrādāt ar tieši to, ko tu gribi savā dzīvē atrisināt. Un paldies, ka tu noskatījies šo sarunu. Es ceru, ka tā tev deva iedvesmu, un ja tā atrisināja kāds arī no taviem jautājumiem, es ļoti, ļoti priecāšos par atsauksmi, par to, ko tu paņēmi priekš sevis, par to, ko tu iesāki ikdienā darīt, jo tu noklausījies šo sarunu, un par to, kā tas tev ir palīdzējis. Tas ļoti palīdz arī man saprast, kas tur otrā ekrāna pusē notiek, un kā jūs uzturat šīs ziņas, šeis atbildes uz šiem jautājumiem. Un ja tev ir jautājums, kā jau es iepriekš minēju, tu vari pieteikties arī šādā bezmaksas sarunē vai arī sarunāt ar mani privāto nodarbību, kurā mēs atrisinām tieši tev degošu jautājumu, ar kur tu gribi savā dzīvē tikt galā. Tiekamies!